Latvijas simtgades jauniešu simfoniskā orķestra formēšana ir sākusies. Pieteicies ir 121 jaunais mākslinieks, geogrāfiski no visas Latvijas mūzikas skolām. Un divu dienu laikā spīķer koncertzālē žūrijai nāks vērtēt, kurš spēlēs simtgades projekta Dzimuši Latvijā koncertā. Kaut kā ar to ietrenēto acis, tu jau redzi, šis bērns būs. Man būs tā laime ar viņu kādreiz spēlēt kopā, vai es redzu, ka viņš sēdēs tajā orķestrī, vai es redzu, ka viņš būs solis. Vienkārši kaut kā izdomāju, ka vajadzētu kaut ko padarīt vasarā, tādu varbūt liederīgāk nekā parasti. Un, nu jā, tās arī ir tās. Jauni cilvēki, jaunas atklāsmes, pieredze. Mēs satiksim un uzstāsimies ar slaveniem, izciliem mūziķiem. Man liekas, ka tā ir ļoti liela iespēja. Jūs zināt, ka jūs jau piedalīsieties? Nē, es vēl nezinu, bet es ļoti ceru. Laika ierobežojuma dēļ mums nācās drusku uzplaukšķināt pa vidu. Un tad bērniņš maziņš uzmeta lūpu un es gāju paraudāt. Viņš domā, ka viņš bija slikti spēlējis, tāpēc, ka mēs viņu apstādinājām. Tagad jāiet mierināt. Tehniskā varēšana, ritma sajūta, nedrīkst spēlēt šķībi greizi, jo tad ar tiem citiem kopā nevarēs saspēlēt. Nav jau nekas pārcilvēcīgs. Vienkārši jādomā, vai viņi ar to savu šī brīža varēšanu, vai viņi varēs to orķestra repertuāru celt. Un tomēr žūrijā valda vienprātība. Talantu mums netrūkst. Tiesa gan Ainārs Rubiķis piebilst, ka dažās no mūziķu grupām ir iztrūkums. Piemēram, atnākusi ir tikai viena tuba un viens fagots. Tomēr šīs nepilnības tikšot risināts, un jau vasarā sāksies mēģinājumi, kas vainagosies ar koncertu Aināra Rubiķa vadībā 24. jūlijā Dzintaru koncertzālē. Jānis Lācis, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.